Čau, čau, un paldies visiem tiem, kas ir pievienojušies šonadēļ un uzsāk jaunu, un tiem, kas paliek uz nākošo 4 nedēļu ceļojumu. Liels paldies jums! Tā ir ļoti liela dāvana man redzēt to, kā jūs plaukstat un visu kaut ko jaunu atklājat. Un tīpaši, es saprotu, ir daudz, kas visu kaut kas par pateicības rakstīšanu ir. Ir visādas mazās lietiņas, kas ikdienā kaut kur uzlabojās, kaut kur aizcerās, un tas ir liels prieks to skatīties. Paldies, ka jūs dalaties, un paldies par jūsu ziņām. Un šodien, protams, arī tikamies sestdien no rīta 10. zvanā, parunāsim par šo pašu tēmu, par tā vecā atlaišanu, kāds tas man vairs nav derīgs, kas no kā man ir jātiek vaļā, tāda tēma. Bet tā ir ļoti, ļoti svarīgi, iedomājamies, ka mēs esam tāds enerģijas kopums, jā, un ja mums tie ir visādi vecie stāsti, viens plecā, viens ausī, viens kaut kur ārpus ķermeņa, tāpat tām karājās blakus. Nav gluži tās vietas tam jauniem, ko mums ļoti gribās. Mums gribās kaut ko pamainīt dzīvē, tāpēc mēs esam šeit, jo mums gribās varbūt sajust atkal kaut kādu jaunu enerģiju, sajust mīlestību, sajust prieku un visu ko tādu. Un tad ir tāds, kāpēc man es nesanāku, bet ja mēs tā visu esam aizņemti ar to veco, tad nav tam jauniem vieta gluži tā loģiski. Un pasīsimies uz dažādiem, kas tad ir tie vecie vispār, tā kā lai viņus atpazītu, ja mums liekas atreiz, nē, es taču visi jau aizmirst. Mums parasti, kas ir ļoti, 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 ļoti daudz, ko mēs darām, ir vecie stāsti kā attaisnojumi. Piemēram, es nevaru nostāties šajā jogas pozā, jo es tur bērnībā kaut ko savainoju, un tad man tas vecais tās lien cauri visai dzīvē, un tāpēc es visu kaut ko nevaru. Nevaru tāpēc, ka labi, tur par traumām īstenībā dažreiz jā, ir labāk būt piesardzīgam, bet piemēram, es pateiktu, es nevaru nostāvēt uz galas, jo es sveru tik un tik. Nav goši taisnības. Es, piemēram, ļoti liels, smagus cilvēks amerikāņus redzēju stāv uz galas, nav nekāda problēma. Tā kā tas ir mūsu tas vecais stāsts, ko mēs ņemam līdzi kā attaisnojumu, jo mēs tā kā paši negribam izlausties un ieiet tajā jaunajā, jo mēs saprotam, ka kaut kas mums ir jāatstāj maliņām. Par to mēs arī vairāk esam parunāsim. Tā kā mēs negribam, lai, ja mums tas vecais stāsts ir, lai mēs negribam atteikties no kaut kā, ja? Mēs negribam atļaut sev kārtīgi dzīvot, izbaudīt. Nu, tagad iedomājamies, ja mēs tā, es jums saku, izbaudīt sevi visu, tā kā tu gribi tagad uzvesties, ja tagad es gribu dejot, tagad es gribu uzvilkt sarkanas bikses un uzvilkt īsti topiņu un iet pa ielu un dziedāt, ja? Nu, pieņemsim tāds trakais galīgi, ja? Tas man būtu izpausties ritīgi dzīvot, un tad mums ir tas tāds, bet paga, ko par mums padomās, tas man kaut ko apsaukās, man mamma droši izmetīs mani no savas, Facebook draugu grupas, jau kaut ko tādu, un mēs tā kā, tos tie vecie stāsti mums neļauj arī sev ritīgi atļaut dzīvot. Un kas tur apakšā ir, tur ir ļoti daudz īstenībā nepiedošanas, mēs nepiedodam sev par arī par kaut kādiem veciem stāstiem, tas ir vairāk par tādiem pagātnes arī notikumiem, kad piemēram, bērnībā mums kaut kas notika, un mēs tā kā nevaram piedot sev, ka mēs sev neaizsāvējam, ka mēs sev nemīlējām. Varbūt kāds pieaugušs cilvēks mūs, vai kāds, piemēram, apcēla mūs, un mēs vēl joprojām līdz šim brīdim esam, kā es varēju tā sev atļaut. Un tas ir vienīgais jautājums īstenībā. Tie, kas ir visā šajās nodarbībās bijuši par jautājumiem, mēs vienmēr arī runāju. Un mēs sev tādi jautājumi, viņam nav nekādas tādas vērtības, jo tāpēc, kā es tā varēju. Atceramies, mēs bijām mazi bērni, mēs nezinājām, labāk mēs rīkojāmies tā, kā mēs varējām būt. Un šobrīd mums ir tāds lielā cilvēka tēls, un mēs varam būt sev pietiekami tādi tuvi un jauki un labi un piedot, jo tajā vecajā situācijā jau mēs nezinājām. Mums nebija tās gudrības, kas mums taču tagad sēžot ir, kas man ir uzkrājusies mācoties pie dažādiem skolotājiem. Es nevarēju sev pateikt, 20 gados, kad man vajag būt mazliet uzmanīgākai, ja es braucu strādāt uz ārzemēm, un tas darbs ir satradus ar online, jo tad, kad es, piemēram, nonācu situācijā, kur es braucu pieskatīt bērnu, bet tur nebija bērns bija otrā ielas galā ar sievu dzīvo, un īstenībā pie šī vīrieša bija dažas dienas nedēļā, un līdz ar to mani gandrīz izvaroja, es nevaru sev šajā brīdī visu laiku teikt, kā es tā varēju, es tajā brīdī. Man nebija tās zināšanas, es nezināju, ka tas bija bīstam, ka es varēju padomāt labāk, bet šajā brīdī es sev varu aiziet ar to
līdzjūtības tāda kā sporša apskāvienas gaisa samaļots jautājumu, un tur nu, viss kārtībā. Tā bija mācības stunda, tas nebija jauki, tas nebija patīkami, tas nebija forši, bet es tev piedodu. Un tad mums tas iestājas, ka tu mēs arī vairāk meditācijā jūs izbaudīsiet, iestājas kaut kāds mieres, jo mēs piedodam paši sevi īstenībā, jā. Un šis vecais stāsts mēs neļaujam kārtīgi ne savu dzīvot, ne savu mīlēt, ne izbaudīt, ne atļaut sev kaut ko jaunu. Mēs tas tās attaisnojums, tāpēc, ka mani tur toreiz apvainoja. Taču zinat, ja ne daudzās situācijās, tad kādā mēs no dzīves situācijām tā runājam. Un kas notiek ar mums? Ir ikdienas situācija, arī kur man pasaulē, es staigāju apkārt, es satieku, piemēram, šo pašu stāstu, es satieku kādu vīrieti, kas atgādīja to vīrieti, un es uzreiz nokļūstu, un tad paklausītājs tā uzmanīgi, es nokļūstu uzreiz pagātnes tajā situācijā, kurā es jūtos nedroši, apdraudēti, bezpalīdzīgi, un uzreiz manī ieslēdzās tā sajūta, un spēkšu ar šo cilvēku, kuras vispār nezinu, spēkšu tā sāku justies. Vai tas ir godīgi pret otru cilvēku? Nē. Vai tā ir taisnība, ka arī viņš ir tāds? Nē. Vai tas kaut kā pēkšņi iekāp tajā pagātnē? Tad ko darīt? Pasīties, kā mēs reaģējam šajos visos. Jums pa bišķiņam nāks tā apzinība, apgaismība tāda, ka, šeit es rīkojos tieši tā kā pagātnē, ja? Tieši tā kā tajā situācijā ar saviem vecākiem, ar saviem draugiem, ar to, ka skolā man apcēla, ar to, ka man atkal kaut ko neļāva, es rīkojos tā, bet vai šī ir tā vecā situācija? Nē. Ievelkam dziļu elpumu, ko es šobrīd jūtu. Kas tiešām notiek šeit un tagad? Tā sev pajautāt, ko es tiešām jūtu. Ok, šeit ir svešs cilvēks, es viņu nezinu. Labi, kā es gribu rīkoties? Es gribu uzdot jautājumus, es gribu iepazīt un tad pastīties, vai man šo cilvēku ir droši, vai man vajag 2 metru attālumu. Un kas šeit notiek, ja? Un tad iestāsties tāds foršs, tāds klik, tarā, pagais esmu šeit un tagad, ja? Tas pagātnes, tā situācija nav vairs, viņa neeksistē, viņa ir ļoti, ļoti sena. Un, lai to pamanītu, nu, daudz, ja mēs lietas tā patām pamanam ikdienā, kāpēc es tā atkal? Un tad, nu, mani to jautājumu, kāpēc es tā atkal? Pagaidu. Kādu pagātnes situāciju es atgādu? Okay, to. Kā es tajā brīdī jūtos tā? Vai tā ir taisnība šajā brīdī? Nu, nē. Un tā pamazām piefiksēt, ja? Tātad viens ir tā kā mēs apstāmies to stāstus, ko tas mums tā kā, kas ir tas patīkamais, ka mums šeit tomēr patīk būt, jo man nav jārīkojās, ja? Ai, es gribu nomest svaru, ja? Bet, ja es nometīšu svaru, tad, nu jā, man jāatsakās no tā ģimenes laika, ko es varu pavadīt kopā, kad es uztaisu kūku, un es tā paku, bet ģimenes laiks man ir vērtīgāks, un tāpēc es nevaru nomest svaru. Mums ir daudz šie stāsti, kas mums tā kā attaisno pašas, tāpēc mēs nedarām to self-sabotāžu, jā, pašas tādu sabotāžu mēs spēlējam ar sevim. Un tad pasīties, kas ir par attaisnojumiem? Kāpēc es sev tur līdz galam nepiedotu? Kāpēc es sev līdz galam tur nemīlu? Kāpēc kādā emocijā, feelingā es iekāpu tur apakaļ? Bet redzat, ka visi tie stāsti ir kaut kur ritī pagātnē. Un kā es gribu šodien justies šeit? Kā es gribu nākotnē justies? Es gribu iekāpt tajos jaunajos džinsos un justies labi viņos. Ok, nu tad šodien man sanāk, ka es to kūku necapu, bet es šodien izvēlos pateikt ģimenei, izstaigāties. Un tas ir mainīt sevi, tas ir mainīt ieradumus, tas ir pieņemt to, kad es būšu labāka, labāks, tas ir kaut ko sevī tādu, atkal to veco stāstu, čiks pārgriezt uz pusēm un pateikt viņam ne. Un ko? Vienīgais, kas te ir jādara, ir tāda forša rīcība, ir jāmainīt uz soļu, un tas ir ritīgs darbs ar sevi. Ko es ieteiktu tādā praktiskā ziņā? Uzrakstīt sev tā kā kladītē, piemēram, uz uzrakstumu. Ja es paskatāmies tos stāstus, kas mums neizdodas mainīt. Ja es nomainīšu svaru, kas ar mani būs. Ja es nomainīšu darbu, kas ar mani būs. Ja es pēkšņi sākušu darīt to, ko es visu mūžu vēlēsies. Varbūt es gribēju sākt glaznot un atvert savu galeriju. Kas man tur būs jāpārvar? K-
kas ir tas, ko, kā, nu, ja man būs tā galerija, tad man būs varbūt jāuzņem ciemiņu un cilvēki, es kļūšu populārs, un tad man būs jārunā publiski, un tad es nevarēšu izpausties, un tad es jūtošos jutīšu pazemojumu, varbūt man neizdosies, varbūt mans glazis nevienam nepatiks, es izjutīšu kaunu, un viss tās lietas tiešām tā, kāpēc es sevi atturu, un tad īstenībā jau viss foršākais, ko pēc tam ir izdarīt, uzrakstīt, un ja es to izdaru, Un ja īstenībā neviens no tām bailēm, neviens no tām man sliktākā scenārija, šeit mēs akalējam atpakaļ uz to iepriekšo tēmu, tāpēc es jums viņu liku pirmšies šīs. A kas, ja nu man izdodas, ja nu man izdodas tā galerija, ja man izdodas tie kilogrami, ja man izdodas mainīt dzīvesveidu, ja man izdodas uzsākt kaut ko jaunu, ja nu man tas izdodas par 100%, kas ar manim dzīvē notiek. Un tātad, no kā man ir jāatsakās šodien? Ja man būs tā galerija, tad man ir jāatsakās no ikdienas kaut kādām pērzēšanām sarunām. Man ir beidzot jāsāk zīmēt, jānopērk tās krāsas un jānoliek laiks, kad es zīmēšu, jānoliek laiks, kad es skriešu, jānoliek laiks sev, jānoliek laiks meditācijai, jānoliek visam tam laiks un tas ir kaut kam pateikt nē. Un te jau mēs tādu pie tādu lielu diezgan pieskaramies pateikt nē. Un kā mēs to izdaram atkal savā dzīvē ienesam? Mēs pasakam nē tai kūkai. Mēs pasakam jā savam nākotnes tēlu, mēs pasakam nē neticēt sev, mēs pasakam jā mīlēt sev un atzīt to, ka es gribu mēģināt kļūt par glaznotāju. Es gribu mēģināt kļūt par kaut ko, kas man pašam ir svarīgs sev dziļi iekšā. Un tad tāds daudz tāds mixtures viss kaut kam cauri, varbūt šo noteikti var noklausīties vairākas reizes un pamatos. Vienmēr būs kaut kas tāds, kur mēs līdz galam sevi nemīlam, mēs kaut kur ieslēdzam sevi rāmītī, mēs kaut kur sevi nepieņemam, mēs kaut kur sevi nepiedodam. Ja? Es domāju, ka katram no jums šajās daļiņās viss kaut kas aizķērās, varat arī pēc tam uzrakstīt, varbūt radās kādu jautājumu, jo šeit tāds vairākas tēmas iet, ja vecie stāsti, un tiešām arī vecie notikumi, kur mēs sajūtam kaut ko. Tā kā piefiksēt, padarat, pajautāt sev jautājumus un tāds ritīgi, tāda forša analīze. Vēl pie pēdējā, ko es gribu teikt, un tas ir vairāk uz tādu, ko jūs pieminēju par tiem veciem, tiešām stāstiem tāds, nu, piemēram, tās robežu nospraušanas riekarbūs, ja? Šodien gribu iet ārā, skriet viena pati, bērni, vīrs, kaut ko tur un gribās par viņiem parūpēties. Un ko atkal ir tā kā tas vecais stāsts. Vecais stāsts ir tas, ka, ja es par viņiem neparūpējos, viņi droši vien mani nemīlēs. Es nebūšu laba mamma, es nebūšu laba sieva, es nebūšu kaut kas pietiekami laba, es pati sevi neatzīšu, nemīlēšu. Nu, ko mans ķermenis saka sievā kalpu? Ko man gribas? Ko man šobrīd ritīgi gribas? Man gribas izskriet. Pēc skriešanas būšu, kā jūtīšos ritīgi forši. Kā es to tagad, kas man jāpārkāp pāri, kuram veciem stāstam, tas, ka man vienmēr gribas būt labai. Ok, es tagad pārkāp pāri. Es saku, varbūt pat nesaku. Eju skriet. Vienkārši izēju. Jā, varbūt to skrēju un samazīt sejas, un lai varbūt kaut kā no sākuma balansā. Mums ir viens vai otrs, bet atceramies, mēs kā pasakam šo nē citiem, tas ir jā mums. Un ko jūs jūt mūsu ķermenis? Tas izjūt prieku, tas izjūt laimi, tas izjūt to, ka beidzot tu atcerējies par mani. Super, jā. Par manām vajadzībām, un tas par tādām mazām daļiņām. Es zinu, mums ir visiem tāda busy schedule, bet pa mazām daļiņām mēs varam viņus atrast. Un tas, kad atcerieties, ka jūs ieliekat to šo mazo daļiņu, nē, citiem, jā, sev, viņš dod jums daudz vairāk spēku un enerģijas. Tas būs uz to, ka ar prieku, ar vieglu tiks darīts citas lietas. Un to pieskatiet sev. Pastāties, kur ķermenis kā reaģē, kad mēs izsakam kādu attaisnojumu, kādu veco stāstu izdzīvojumu, kas mums kaut kur elpa aizraujās, ievelkam dziļāk pajautājumu vēlreiz savu jautājumu. Ko man šobrīd vajag? Kas ir šis par stāstu? Kas notiksies pateikšu nē? Un baigi bieži īstenībā jau nekas tāds nenotiek, bet mēs neizdzīvojam līdz galam to. Mēs izdzīvojam to veco pagājušais, kad es pateicu nē, kāds sāka bļaut? Paga. Tā nav pagājušā reize, tā ir šī reize. Tā ir šeit un tagad. Katrā brīdī mirklīs atkal var radīt no jauna. Es varu iekāpt šajā brīdī, šajā jaunajā stāstā, apskatīt, ka šī ir jauna situācija. Tie cilvēki, ar kuriem es šo situāciju veicu, ir jauni. Un es ievelku elpu. Paprast ķermenim, kāda ir pareizā atbilde. Jā, nē, ko jādara? Pasaku, es sev mīlu.
es sevi cienu un šoreiz es darīšu. Es atjaunošu, uzbūvēšu jaunu stāstu, lai mums izdodas.